nu, dzīve izskatās daudz, daudz stāvāk īstenībā nekā video. Nezinu, vai te var redzēt, tā kā kāpums ir diezgan nikns. Nu, re, visi jau sāk ierasties. Tā. Ceturtais, kurš par krāvu Jaguars ar spoileri noteikti pretendēju šo balvu.
Tas ir labs aparāts. Viņam aizmugurē vaļā, ir silta. Ko, visi slaidīsim mājās.